Šogad mūsu olimpiskās komandas sastāvā ir smagākais dalībnieks mūsu komandas vēsturē. Uz olimpiskajām spēlēm uzlācošās Saules zemē dosies arī zirgs Valūrs. Mums tomēr komandā ir divi sportisti, no tiem viens svar apmēram 600 kg vai pat nedaudz vairāk. Valūrs ir milzīgs un iespaidīgs zirgs. Viņš tiešām augumā ir liels, un Kristaps arī tā kā nedaudz puikos viņu brīžiem izskatās, jo jā, tik liels zirgs viņam laikam tādā izmēra ziņā pat varbūt nav bijis. Jātnieka Kristapa Neretnieka menedžere atklāja, ka zirga valūra līdzņemamais koferis var aptuveni 250 kg. Ceļam tiks ņemti arī 95 kg barības un 40 kg vitamīnu un vetārsta piederumu. Lai pasargātu kājas, būs šāda veida ļoti līdzīga aizsargība bez šīs te augšējās daļas. Tas ir ar domu, lai pasargātu zirga kainu jebkādām traumām un pasargātu stiegru. Tad noteikti mēs nevaram iztikt bez iemauktiem. Noteikti valūram būs arī tāda stiprināma krūšu siksne, kas nostiprina segus vietā. Tad mums nāk segli, seglu paliknis. Šī mums būs sviedrene startam ar olimpiskajiem riņķiem un ar Latvijas simboliku. Un šāda te savukārt pelēks krāsas sviedrene mums būs treniņiem. Kā smējas Ilze, komandai šogad ir divas olimpiskās spēles. Vienas ir Japānā un otras Eiropā, organizējot komandas nokļūšanu Tokijā. Valūrs no Beļģijas pilsētas Ļēžas ar lidmašīnu dosies uz Dubaju apvienotajos Emirātos, lai pēc tam lidotu uz Tokiju, Japānā. Izrādās, ka zirgiem pirms došanās uz Japānu jāatrodas obligātā karantīnā. 17. jūlijā mēs iebraucam karantīnā, un tad, teiksim, arī nedēļu zirgi tur stāv. Tur ir ļoti strikti noteikumi, teiksim, tur visam jābūt ir vainu jaunam vai absolūti dezinficētam. Sākotnēji bija informācija, ka zirgu jātārpo mājās, un tagad jaunākā informācija, kas bija burtiski pirms nedēļas vai pāris nedēļām, ka ne, tomēr visus zirgus atārpos uz vietas. Un visus zirgus arī dezinficēs, ieejot karantīnā. Zirgi tiek ievietoti īpašā konteinerā un lidojuma laikā atrodas stāvus. Pasaulē ir kompānijas, kas specializējas uz zirgu transportēšanu ar kravas lidmašīnām. Tas bailīgākais brīdis viņiem ir tas brīdis, kad viņi redz, ka viņi atraujās no zemes. To viņi saprot ļoti labi, un tas viņiem mēdz likties dīvaini varbūt kādreiz. Bet kopumā zirgi lidoja ļoti labi. Valūrs konkrēti nav vēl lidojis, bet mums ir citi zirgi lidojuši. Un arī tie pirmie lidojumi ir bijuši, nu, viss tur ir bijis kārtībā un lieliski. Latvijas olimpietis jātnieks Kristaps Neretnieks zirgu pavadīs līdz lidmašīnai un pats vēlāk izlidos ar citu lidaparātu. Sižeta tapšanas laikā Kristaps atrodas sacensībās. Esmu sacensībās Holandē, 3 zvaigžņu statusa. Ar saviem labākajiem zirgiem, ieskaitot olimpisko zirgu Valūru. Nu, ar viņu, protams, ir tāda treniņa programma, nav tāda mērķis uzvarēt šeit, tikai gatavoties Tokijai mazliet. Bet ar citiem labiem zirgiem mēs cīnāmies par labām vietām. Tagad man ir 150 maršruts, kur aiz muguras ekrānā var redzēt. Mēs lecām sākumā, mēs uzlikuši tīri, tagad gaidām pārlikšanu. Neretnieks olimpiskajām spēlēm kvalificējās ar zirgu Mūnreju, kuram šogad aprit 16 gadi un ir vairākas sportiskas traumas. Tādēļ pieņemts lēmums Tokijā startēt ar Valūru, kurš jātniekam ir no aprīļa beigām. Tas ir tāds, nu, salīdzinoši īsts, vai ne, tas posums? Tas ir īsts posums, jā. Ja vajag zirgus atrādāties un daudz olimpiādu, tas ir ļoti īsts posums, jā. Bet, vienalga, tas ir vairāk nekā nekas, un galvenais, ka mums ir spēcīgs zirgs. Tas ir jau ir liels tā kā trumpis, liels plus, un nu, mēs mēģinām uzspēt, cik mēs vienvaram par šo mazo laiciņu. Kristaps olimpiskajās spēlēs startēs 3. augustā. Pēc spēlēm Valūrs iespējams baudīs atpūtu zirgu spā. Artūrs Špaks, Sergejs Medvedevs, Bestubu!